Matemātikas spēle. Ja ievada nepareizu atbildi, tad jautājumu uzdot nākamajam krāsas kauliņam. Ja atbildi ievada pareizi un nospiež uz džeksīša vai nospiež uz tastatūras Enter, tad krāsai ir jāmet kauliņš, uz to uzklišķinot. Un kauliņš iet noteikto skaitu laukumiņu. Ja atbilde nepareiza. Ja atbilde pareiza. Un tā spēle turpinās, līdz kāds no kauliņiem ir sasniedzis finišu.